Trīs ideāli sadarīgi pāri. Vispār jau es domāju, ka viņš ir vīra materiāls. Trīs attiecību scenāriji. Es nejūtu to ķīmiju starp mums abiem. Sāpīgas vilšanās. Nu, Zantes, ka es esmu stulbs. Es varu būt arī kretīns tev. Un patiesas emocijas. Es ļaujos! Es ļaujos! Es jums pasaku, ejot! Tur jau varēja redzēt, ka mums ir tādas priedzīti. Tas visu vēl vairāk aizraujošajā attiecību eksperimentā, kā mīlēt ar galvu. Ceturtdienās 10:30 vakarā STV. Pirmā, īstā, vienīgā.